Download now for free. What?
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 Jānis nēdot Pēterim parādu. Jo firmai, kur strādā, viņš tagad nav nauda. Jo partneri rēķinus nemaksā laikus. Vairs. Jānis nēdot Pēterim parādu. Jo firmai, kur strādā, viņš tagad nav nauda. Jo partneri rēķinus nemaksā laikus. Vairs nekādu jo. Pārtrauciet parādu ķēdi. Atgūstiet savu.
Download now for free. Nādot Pēterim parādu. Jo firmai, kur strādā, viņš tagad nav naudas. Jo partneri rēķinus nemaksā laikus. Vai? What?
App on your pictures. No more. What is love? Maybe you don't Mm-hmm.